Pastāvīgs, un otrs ir līdzīgs tam vārds - patstāvīgs. Ir pastāvīgs un patstāvīgs. Pastāvīgs ir kaut kas noturīgs, ilgstošs un nemainīgs. Tas ir pastajanni, ustojčivi, un tas ir pastāvīgs. Bet otrs vārds, gandrīz tāds pats vārds, bet tam ir pavisam cita nozīme. Tas ir patstāvīgs. Un tad, kad tu vari pats izdarīt bez citu palīdzības. Nu, kaut ko, nu, patstāvīgs, tāds patstāvīgs. Kad tev ir savs lēmums, savu nostāju, savu izvēli, un kad tu spēj eksistēt un darboties bez cita cilvēka palīdzības. Tas saucās patstāvīgs. Bet mēs šodien runāsim par pastāvību. Par pastāvību. Kas ir pastāvība? Nu, piemēram, kas ir pastāvība? Pastāvīgs darbs, kuriem cilvēkam ir. Ne pagāja darbs, bet patstāvīgs. Piemēram, pastāvīga dzīves vieta cilvēkam ir. Ne pagāja, bet pastāvīga. Viņš pastāvīgi dzīvo. Nu, un, piemēram, regulāri pastāvīga darba auga. Kad nu, cilvēks strādā valsts darbā, viņam ir regulāri pastāvīga darba auga. Cilvēkam pastāvīgi gribas ēst. Ziemā bieži vien cilvēkam ir pastāvīgi iesnas. Ir kam ir, bet kam nav. Kroniskas citiem. Tas var teikt arī pastāvīgs, tas kronisks arī pastāvīgs. Teikšu, nu, man arī bija kronisks iesnes, bet vairs nav. Dievs dziedināja man. Agrāk bija kronisks iesnes. Katru ziemu bija, nu, visu laiku man bija iesnes. Arī vasarā man. Tā man Dievs dziedināja. Ir cilvēkam, kam ir pastāvīgs nogurums.
Man arī bija tāds pastāvīgs nogurums, bet nu vairs nav. Un es lasīju tam Google, un tur sinonīmi vārdam pastāvīgs ir neatlaidīgs, nenogurdināms, nelūkams, sīks, uzstājīgs, hronisks, nemitīgs, nemainīgs. Tā ir tad, nu, līdzīgi tam vārdam, sinonīmi vārdam. Tā. Bet tā kā mēs esam ticīgi cilvēki, tad mēs šodien vispirms runāsim par mūsu radītāju, visu radītāju Dievu, par Dievu mēs vispirms runāsim. Un jautājums, vai Dievs maina savu prātu? Vai Dievs maina savu prātu? Jā. Atbilde ir Bībelē, Dieva vārdā. Malahijas grāmatā, 3. Nodaļā, 6. Pantā var lasīt, jo es esmu tas kungs, es esmu nemainīgs. Dievs pats saka, es esmu nemainīgs. Līdzīgi ir teikts Jēkaba vēstulē, 1. Nodaļā 17. Pantā ir teicis, jebkurš labs devums un jebkura pilnīga dāvana nāk no augšienes, no gaismas tēva, kas ir pastāvīgs un nav mainīgs kā ēna. Tātad Dievs ir pilnīgi nemainīgs. 4. Mūzes grāmatā 23. Nodaļā 19. Pantā ir teicis, skaidrāk par skaidru teicis, Dievs nav cilvēks, kas melos, nav cilvēks, dēls, kam paliek žēl, bet tad viņš runā un nedara vai sola un nepilda. Nē, Dievs nemaina savu prātu. Dievs ir nemainīgs un pastāvīgs. Mēs redzam visur Bībelē, pat Dievs pats saka. Un visi Dieva vārds saka, ka Dievs ir nemainīgs un pastāvīgs. Dievs nemaina savu prātu, bet gan rīkojas atbilstoši mūsu rīcībām, izvēlējumu saskaņā ar Dieva vārdu. Un Dieva vārds ir tas, kas mūs māca. Tā ir instrukcija mūsu dzīvē. Un ja Dievs ir pastāvīgs, iedomājies, tad mēs esam radīti pēc Dieva tēla un rīcības, tad mums arī atcenšas būt pastāvīgiem. Pastāvīgiem atcenšas, jo Dievs tāds ir, un Dievs ir mums. Un Jēzus, piemēram, mūsu paraugsta mums, ja, kā mēs līdzināmies, tas ir Jēzus, un tas mums arī jācenšos būt pastāvīgā. Un tā man lielākā problēma, tāpēc es šodien par to arī sludināju, jo īstenībā man lielākā problēma ir būt pastāvīgā. Man ir tā, viena nedēļa es varu būt tur ļoti viss darīt un censties un ļoti tur kalpot Dievam, un nākošā nedēļā neko gan izno to atkal nolaist rokas un nav pastāvīgs. Vien saņemos un vienu dienu tur, pirms nodalījums to darīt un to, un visu tur veselu nedēļu tur dar. Nākošā nedēļa atkal. Nav patstāvīgs atkal. Izlājuši tur dienas. Un es tagad no šonedēļas es nolēmu būt, no pagājušās nedēļas, nolēmu būt pastāvīgs. Un es sāku, pirmais, ko es sāku darīt, es no rītiem braucu ar sunīti, ar savu suna riteni, ja? Un es nolēmu, es agrāk braucu vienu dienu braucu, vienu dienu nebraucu tā. Nu, kad sanāk, tad, kad nāk miegs, tad nebraucu, zin, tā vairāk. Ar šoreiz es nolēmu braukšu katru dienu, neskatoties, vai man nāk miegs, vai nenāk, vai lietas līst. Un es visu nedēļu braucu, pat šodien braucu. Kaut man jānāk uz dievkalpojumiem, es pat šodien braucu ar riteni. Jo es domāju, būšu pastāvīgs, trenēšos būt pastāvīgs. Un sāku arī Bībeli lasīt katru dienu. Un aiga jau nāk miegs, jo naktī vakarā iet gulēt, es teicu, nē, es būšu pastāvīgs, es katru dienu lasīju tad Bībeli, es trenēšos būt pastāvīgs. Mācīšos būt pastāvīgs, jo Dievs tā grib, es tā pieņēmu lēmumu būt pastāvīgs. Tāpēc šo svētru es arī sagatavoju, un es gribu, lai mēs katrs būtu pastāvīgi, katrs cilvēks. Ir ļoti labi būt, un tā ir, protams, katra izvēle. Un Dieva vārds ir tas, kas mums māca. Un tā ir tiešām instrukcija mūsu dzīvē. Jo iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, kā mēs zinām, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva, un caur viņa viss, caur Dievu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies. Tas ir Jāņu vēstur, Jāņu evaņģēlijā, 1. Nodaļā, no 1. Līdz 3. Pantā. Un tālāk ir rakstīts, jo Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs un asāks par katru abās pusēs griezīgu zobenu, un spiežas dziļi iekšā, līdz kamēr pāršķir vēseli un garu, locekļus un smadzenes, un ir domu un sirds prāta tiesnesis. Un nav radījuma, kas
viņam priekšā apslēpts, bet viss ir atsegts un atklāts viņa acīm. Viņam mēs dosim norēķinu. Ebrejiem vēstulē 4. nodaļā no 12. un 13. panta. Tā kā Dieva vārds mums māca, un Dieva vārds mums māca, lai mēs būtu pastāvīgi. Jo Dievs runā mums caur savu vārdu. Un mums tas jāsaprot ir ar prātu, pirmkārt, bet jādabūt tas ir savā sirdī. Viss, ko saka Dieva vārds, nav svarīgi, nav nu, tik nozīmīgi lasīt Bībeli, ja tu to nedabūsi savu sirdī visu iekšu. Tu ar prātu saproti, pareizi ar prātu saproti, tas tikai logos, tu var tikai grāmatiņu lasīt. Bet tev jālas tik ilgi un, jā, un tās rakstītes jāpārās, kamēr to visu dabūs sirdī. Un tāpēc mums ir, un lai mēs to dabūtu sirdī, tāpēc mums katru dienu tas jālas, lai mēs būtu patstāvīgi. Un mēs lasīsim patstāvīgi Dievu vārdu, tad arī mēs dabūsim viņas sirdī visu to. Un tā grāmata nebūs vienkārši kā logos, bet tad mēs saņemsim remu no Dievu, un Dievu vārds ies mūsu, caur mūsu prāti ies mūsu zemapziņā, mūsu sirdī, un tas ir garā. Tā, kāpēc mums jābūt patstāvīgiem? Kāpēc? Arī kāpēc es domāju, mums jābūt patstāvīgiem? Kāpēc domā? Visi. Tāpēc, ka Dievs ir pastāvīgs. Un tā ir Dieva griba. Un es īstenībā iepriekšējā draudze, kur es biju mācītājs, mācīju visiem, ka pastāvīgi jālās, kā tad Dievs bija paliels uz Dievs. Mēs jau tur pretojos, es domāju, nu, kur tā katru dienu tur tā jāatcerot. Īstenībā viņam bija taisnība. Jo tad, ja cilvēks sāk nu, izlaist un sāk nu tā, vienu dienu jā, otru dienu, beigās viņš vispār vairs nelasa, vienkār ir, jo tu vairāk, nu, tā ir, jo vēlns nāk un nozog tev to visu. Viņš vienmēr atrīst tā citu lietu, ko tev darīt pareizi, tad tev nāks miegs piekš, tad gribas pārgulēt, un beigās, nu, palīd izlaižās cilvēks. Tāpēc cilvēkam, lai būtu pastāvīgs, viņam ir, tas jādara, kamēr viņam tas kļūst kā pa ieradumu tā, ka viņš jau tāds paliek. Pēc būtības. Nu, un, jo Dievvārds saka, to nesaku es, to saka Dievvārds, Dievs saka, topiet pastāvīgi, nešaubīgi, pilnīgi tā kunga darbā vienu mēru. Tas ir 1. Korintiešiem 15:58. Dievs saka, topiet pastāvīgi. Zinu? Ja jau Dievs tā saka, tad tā ir, ja to jau ne, to es neizdomāju. Un es cenšos laboties, es cenšos tev būt pastāvīgs, jo es nebiju pastāvīgs. Es domāju, ka es būšu pastāvīgs un dzīvi izmainīsies un būs vēl labāk. Nu, jo Dievs māca. Jo ir svarīgi katru dienu lasīt Bībeli, Dievu vārdu, lai tas krist labā augstnē, lai vēlns to nevarētu nozakt. Mēs varam lasīt arī Bībelē nu, līdzīgi par sējētu, līdzīgi par sējēju. Tad nu klausieties līdzīgi par sējēju Jēzus teica, ja kas vārdu par valstību dzird un nesaprot, tad nāk ļaunais paņem to, kas viņa sirdī sēc, šis ir tas, kas sēc ceļmalā. Bet kas uz akmenāju sēc, ir tas, kas vārdu dzird un tūdēļ to ar prieku uzņem. Bet viņam nav sapnis sevī un viņš ir nepastāvīgs. Kad uziet bēdas vai vajāšanas, vārda dēļ, tad viņš tūdaļ apgrēkojas. Viņš ir nepastāvīgs, un ja cilvēks ir nepastāvīgs Dieva vārda, tad viņam uznāk kaut kāds, kaut kas, un viņš apgrēkojas. Viņš ir atkal grēkojas, tāpēc, ka viņš ir nepastāvīgs. Ja cilvēks ir pastāvīgs Dieva vārda lasīšanā, vēlns netiek klāt, viņš nevar nozakt tev to vārdu. To saka Bībelē. Un tālāk rakstīts ir, bet kas sēc iekšos, ir tas, kas vārdu dzird, un šī pasaules zūdīšanās un bagātības viltība nomāc vārdu, un viņš nenes augļus. Bet kas sēc labā zemē, un es teikšu, tas ir, kas patstāvīgs ir, tas, kas sēc labā zemē, ir tas, kas vārdu dzird un saprot, tas nes augļus, cits simtkārtīgus, cits 60-kārtīgus un cits 30-kārtīgus. To saka Bībele. Mateja evaņģēlijas 13. nodaļā 18:23. pāns. Bībele saka, ja mēs esam nepastāvīgi, tad vēlns nāk un mums nozoga. Un mēs nevaram dabūt svētības no Dieva.
Man, piemēram, ir ļoti svarīgs divas grāmatas. Man personīgi divas grāmatas. Es klausos daudz no Vladimira Muļķēna, un to Ukrainu mācītājs tur arī bija tam draudze. Viņam ir ļoti svarīgs divas grāmatas. Jongi Čo grāmata 4. Dimensija un Benin Him grāmata Labrīt svētais gars. Un arī es pieņēmu to, ka tās grāmatas kā ļoti svarīgas grāmatas, un es viņas nopietas esmu mājās, un arī dāvinu citiem cilvēkiem, un iesaku lasīt, un es saprotu, ka šīs grāmatas, lasot šīs grāmatas, mēs varam izmainīt pilnīgi dzīvi, savu dzīvi. Jo šos grāmatas es sarakstīšu, ka es tā pieņemu, ka Dieva lieli vīri, un šīs grāmatas, es viņas pieņemu kā no Dieva. Jo es lasu tās grāmatas, tā kā Dievs runā uz manīm ar šīm grāmatām. Viņš runā ar Bībeli, protams, bet arī ar šiem grāmatām. Dievs runā caur sprediķiem, caur mācītā sludināto vārdu pareizi. Un klausies svētumus, Dievs runā. Un man patika, es klausījos pēdējo svētumu, kas bija koledžā, tagad, kad bija tas nobeigums svētumu, ko sludināja Vladimirs Muļķēns, un viņš teica, ka svētumus ir jāklausās vairākas reizes pēc kāda cilvēka. Kad cilvēks noklausās vienreiz, tas ir tik virspusēji. Un virspusēji cilvēks, tas vēl nenonāk viņa sirdī. Piemēram, beidzās Dieva kalpojums, ja? Un pienāk kāds cilvēks prasa, par ko sludināja? Par ko bija spredīts? Parasti cilvēki saka, bija baigi foršais spredīts, baigi labi sludināja. A, par ko viņš sludināja mācītājs? Cilvēki viņš nezinu, par Jēzu. Cilvēki, tāpēc kā vienreiz noklausoties daudz cilvēki, viņš jau nav. Viņš tādī brīdī viņš it kā visu uztvers, saprot, bet tas nav viņa sirdī vēl. Bet, kad cilvēks klausās vairākas reizes, viņš ieiet sirdī, cilvēks sirdī. Es arī tādā cenšos tādas, kas mani uzrunā svētums, es cenšos klausoties vairākas reizes, lai viņas ienāk manā sirdī. Tas ir tā kā, tu rodas bēdri, ja, piemēram. Tu rodas bēdri, bet tu rodas, kamēr aizrodas līdz ūdeni, pareizi. Ja tu tur drusiņi izrodas, tad nav ūdens, bet tu rodas dziļāk, kamēr ir ūdens. Mēs rokam, kamēr ir ūdens. Tas arī tāpat tās mēs klausāmies, kamēr mēs pieņemam savā sirdī. Viņš paliek mūsos. Un vispār mums jāiemācās klausīties. Cilvēkiem ir jāiemācās klausīties. Mārtiņs dzirdi? Jāiemācās klausīties, jo pavirši klausot, tas nav, īstenībā nav jēga tagad, ko tu klausies. Cilvēkam jāmācās klausīties. Kā es klausies, tas mācīties no Ķanskam, viņš sludinājuši teica, ka viņš trenējās klausīties. Viņš ir tā satrenējis, ka viņš noklausās svētrunu, ja? Viņš var pilnīgi visu atstāstīt. Viņam kāds uzprasa, par ko mācīties, piemēram, sludinājuši šodien, viņš visu tā, gandrīz visu svētrunu var nostāstīt, ko viņš sludināja. Tā uztrenēt ir atmiņa, domāšana. Tas ir tā jātrenē. Tas pats kā dzejolis, ja? Jo vairāk tu dzejolis skolā skaitīs dzejolis, jo tu pēc tam būs atmiņa tev, un tu atcerēsies pareizi. Dziedātājs tāpat tās, kur tad es tāds turēju skatos, kur tie dziedātāji tur priekšā dzied, viņi visu dziesmu vārdu zina pareizi. Tas ir uztrenēts tā. Piemēram, iedo kādam citam nozīt, viņš nevarēs, tur vienu pantiņu varbūt nevarēs, bet tie, kas ir profesionāli ilgi dziedu. Es skatos, viņi vienu dziesmu nodied otru, un kur viņi visu var atcerēties, visas vārdas. Viņi pat neskatās viņas vārdas, agrā laika, pareizi, nav ievērojis, kā viņi dziedu. Vienu dziesmu otru, kur nākošo pasaka mācītājs, pasaka nogricēt to, viņš pasaka, kur mērīgi nodzied. Viņam viņš pat nepaskatās, neviņš tur kādās vārdās, paskatās, ne... Tā ir uztrenēta. Nu, atmīgi. Es domāju, tā ir trenēta ar laiku. Protams, uzreiz jau tas tā nav. Tāpat es klausīties, ja mēs trenējam, mēs klausāmies, tad mēs uztrenējam. Jā, tā ir. Un tāpēc man arī šīs divas grāmatas, ko es lasu tagad bieži lasu un pārlasu šīs grāmatas, 4. Dimensija un Labrīt svētais gars, man vairs šīs grāmatas nav kā parastas grāmatas, es viņas nelasu, es viņas pieņemu, ka tās ir no Dieva. Un, piemēram, tā grāmata, Jongi Čo grāmata 4. Dimensija, caur šo attēliem šauts, caur šo iztēlu, Dievs man parāda to, kas vēl nav, bet kas jau būs. It kā mums vēl nekas šeit nav, bet es zinu, ka būs. Dievs man parāda. Palīdz man ticēt un ar garīgām acīm saskatīt mūsu rītdienu. Un es saprotu, ka
tieši iztēlēt un iztēlēt, ko cilvēks iztēlēs, funkcionē mūsu prāts. Pirms kaut ko mēs iedomājamies, kaut ko izdarām, iesākumā mēs par to iztēlojamies, pareiz, iztēlojamies un iedomājamies savā prātā. Jo, es domāju, mūsu prāts funkcionē kopā ar mūsu iztēlu. Jo Alberts Einšteins, es te pierakstīju, teicis Alberts Einšteins, ir dzirdējis Alberts Einšteins, viņš ir teicis, iztēle ir atspūks tam, ko mēs pievelkam savā dzīvē. Iztēle tas ir kāds dzīves scenārijs, jo jebkura lieta cilvēkam vispirms parādās viņa iztēlē un tikai pēc tam viņa izpaužas realitātē. Jo bez iztēles cilvēkam nebūtu radošs ideja, radošs domas, radošs kaut kāds dzīves projekts. Cilvēki iztēlas, tu arī kaut ko nekad dari, kaut ko iztēlojies. Jo pat mūsu atmiņa darbojas savu iztēlu. Tad mūsu cilvēku atmiņa darbojas, Ričard, atmiņa darbojas savu iztēlu. Jo Dievs ir dāvājis katram cilvēkam iztēlu. Bet svarīgi, lai tā iztēla būtu laba, protams. Var arī tu iztēloties kaut kāds muļķības. Var iztēloties, tad nezinu kāds tur. Nu, lai tā iztēla nenes ļaunumu, bet lai tā iztēla būtu uz svētību, nevis uz lāstību. Mums jāskatās, kādas ainas mūsu dzīvējās mūsu galvā. Ja tu iztēlojies, piemēram, ja tev sievieti priekš tu iztēlojies, kā tur, viņas tur kaut kā tur būs gultā, vai ko tur, piemēram, vai tur kailiņa, tas nebūs, nu, labi. Ja tava iztēla tādā veidā darbojas. Citiem iztēlā kā ir bailes, ir kaut kādi iztēlas, kaut kādas bailes savā dzīvē. Tā ir ticība arī, bailes arī ziniet, ka bailes ir ticība, bet tā ir ticība ar mīnus zīmi. Mums vajag pozitīva ticība. Mums nevajag pārts, mums vajag uzvarētāja ticība, ka mēs visu varam, visu spējam. Ja mums būs bailīta iztēla, ka mēs, jo bailes arī tiešām ir iztēla, pareiz iztēlojas kaut kāds sēnes, ne tāds cilvēks, un tā būs, tā arī ticība, bet tā ir ticība ar mīnus zīmi. Un iztēlums arī palīdz redzēt Dievu. Ziniet, ka iztēlums arī palīdz redzēt Dievu. Jo Dievs jau noredzams. Mēs vien viņu iztēlējam. Katru reizi, kad mēs pateicamies un slavējam Dievu, mēs noteikti ieraugam viņu skaistumu un viņu iespējas. Jo Bībelē ir teikts, 2. Korintiešiem 4. Nodaļā 16. 18. pantā teikts, tāpēc mēs nepiekūstam, bet lai gan mūsu ārīgais cilvēks satilst, mūsu iekšējais diena no dienas atjaunojas, jo tagadējās grūtības, kas ir vieglas, dod mums nesakāmi lielu mūžību godību, jo mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams, tā Bībala saka. Jo redzamais ir laicīgs, bet neredzamais ir mūžīgs. Redzamais ir laicīgs. Tu redzi, tas ir tad, bet neredzamais ir mūžīgs, tā saka Bībala. Skatīties uz neredzamo var tikai ar ticības acīm. Paļāvībā uz Dievu vārdu, apzinoties, ka redzamais ir īslaicīgs, bet neredzamais ir mūžīgs. Tikai skatoties uz neredzamo un paļaujoties Dievu, mēs būsim spējīgi savā dzīvē būt Dieva klātbūtnē. Dzīvot Dievu klātbūtnē. Ļoti svarīgi ir skatīties uz neredzamo Dievu un uz viņa apsolījumiem un tādā veidā piepildīt savu iztēli ar ainām, kas mums pacē. To es visu sapratu, lasot šo 4. Dimensijas grāmatu, Jonvičo grāmatu, Aikvoršita grāmatu. Un to arī sludinu mācīties, tas muļķēns sludinu. Un man, es tāpēc viņu ļoti klausos daudz un tiešām tas maina cilvēku dzīves. Un otra ļoti svarīga grāmata, kas man ļoti svarīga, tā ir Labrīt svētais gars Benihina grāmata. Un tur es šajā grāmatā es iepazinu svēto garu kā personu, kā savu draugu. Es tādu domāju, nu, es esmu tāds, nu, neesmu nekāds, nu,
tāds baigi pareizs, kas dzīvo arī ar savām kļūdiņām un visādi, nu, zin kā, ar visiem saviem trūkumiem. Bet es nevarēju visu laiku pieņemt, ka svētais gars varētu būt mans draugs un tagad draugs. Man likās, viņš jau ir svēts, ja domāju, svēts, svētais gars, ja domāju, svētais gars, visi viņš neesmu nekāds svētais. Un grūti pieņemt svēto garu kā draugu, bet šī grāmata man palīdzēja pieņemt svēto garu kā draugu. Bībelē rakstīts, Kunga Jēzus Kristus žēlastība un Dieva mīlestība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar jums visiem. Rakstīts, lai svētā gara sadraudzība ar jums visiem. Svētais gars šeit šobrīd ir uz zemes šeit, Jēzus Kristus sūtīts. Viņš ir katrā ticīgā cilvēkā, bet mums, lai viņu aktivizētu, mums, lai ar viņu būtu kontakts, lai viņš darboties mūsu dzīvē, mums vajag sadraudzība ar viņu, cik saprotam. Un es cenšos ar viņu sarunāties, cenšos ar viņu draudzēties un saprast, ka viņš ir persona, ka viņš ir persona, ka viņš ir Dievs. Jo Bībelē rakstīts, mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas, arī Dieva dziļums. Gars izdibina visas lietas. Pareizā arī svētais gars atklāja mums, Bībele atklāja mums, dod liecību par Jēzu, palīdz mums cilvēkiem stāstīt, liecināt. Arī tagad es runāju, svētais gars runā caur manīm. Es īstenībā nemaz šeit, es šeit šādas visādas lietas nemaz tā nezinātu pats. Bet svētais gars man ir uzrunāt, pasaka, un es viņa vadīts varu sludināt. Jo gars ir savienojošs elements, kas palīdz mums iepazīt Dievu. Jo viņš ir gan pie mums, gan pie Dieva. Bet svarīgi mums, kā es jau teicu, ļoti svarīgi pašā sākumā, un ko es teicu iepriekš, ka mums ir jātrenē savu domāšanu, atmiņu jātrenē. Jāklausās šīs svētums. Jāklausās svētums. Es pats, ko es sludinšu, es klausās vairākas reizes, ārkārt dzirdu par evi. Aiksa, ko tu vari klausīties vienu to pašu katru dienu? Man ir, lai es dabūtu viņu savā sirdī. Es pats te runāju, es pats aizdu mājas un klausos, es brīnos, ko es te sarunāju, es procesu. Un tā es pārklausos, ko es runāju. Bet es sapratu, lai cilvēks būtu pastāvīgs, lai cilvēks būtu pastāvīgs, viņam ir jāuzvar. Zini, kas jāuzvar cilvēkam, lai viņš būtu pastāvīgs? Es tā sapratu, un es tā cilvēciskais faktors. Cilvēkam ir jāuzvar cilvēciskais faktors. Es paskaidrošu, kā tas varētu būt, jo to saka arī Bībā. Piemēram, no Jēzus dzīves. Mēs esam iemācījušies no Jēzus dzīves, piemēram, kā svarīgi pavadīt laiku vientulībā ar Dievu. Jo Jēzus to darīja, pareizi. Jēzus pavadīja laiku vientulībā ar Dievu. Viņš ir mūsu paraugs, kā mēs līdzināties. Ja Jēzus to darīja, tad mums arī jāpavada laiks vientulībā ar Dievu. Ko mēs vēl esam iemācījušies? Mēs esam iemācījušies to, ka vecāku lūkšanai piemīt ļoti liels spēks. Un tā spēja darīt neiedomājums brīnums. Vecāka lūkšanai ir ļoti liels spēks. Atcerieties viss, ka vecāku lūkšanai, ļoti, tāpēc vecāku lūdziet par saviem bērniem, kas nav glābti, kas nav pie Dieva. Ai, ja tu lūks par mātiņu, viņš būs Dieva vīrs, viņš sludinās sporta arēnā arī. Ja viņi lūks, mana mamma par manī lūdzu 15 gadus. Es biju narkomāns pēdējais bandīts. Man mamma lūdzu, viss neviens neticēja. Man mamma ticēja, ka es būšu izglābts un es būšu normāls cilvēks un normāls dzīves. Man mamma ticēja. Un viņi lūdzu un lūdzu. Cilvēki tur smējās. Man mamma neklausies, ko cilvēki. Viņi neklausies cilvēcisko faktoru, ko cilvēki saka. Viņi, bet viņi klausies. Viņi runāja ar Dievu, viņi ticēja, ka Dievs man dziedinās. Un mums tik brīnumi. Mums ir svarīgi saprast, lai mēs būtu arī par labu modeli, kā par modeli saviem bērniem, par paraugu saviem bērniem. Jo bērns mums skatās, kā mēs dzīvēm. Lai mēs būtu viņiem par skolotājiem. Jo bērns skatāmies, ko mēs runājam, ko mēs darām, viņi visi skatās. Un mums, tu, mēs tas paši par nezinām. Ja mēs tur strīdāmies, ja mēs tur plēšamies, bērni to paši dara. Bērni mūs skatās un tādi paši, kā viņi līdzinās, kaut kādi pat neapzinot, viņi līdzinās saviem vecākiem.
Tāpat es arī sapratu, ka lūdzot Dievu palīdzību, vajag, nu, to mēs, kad mēs iepriekš runājam, iepriekšējās svētdienās, es sapratu, ka lūdzot Dievam palīdzību, nevajag noskumu pat tad, ja liekas, ka atbilde kavējies. Jo arī man mamma lūdzu, nekas nenotika sākumā, ilgi lūdzu, nekas nenotika. Bet viņa neskuma, viņa zina, ka pienāks laiks un viss notiks. Lūdzu līdz tam brīdim, kamēr viss notika. A mūs tā parasti pareizi, bieži vien. Mēs palūdzam kādu brīdī nesenāk, nav vērts par to lūgt. Nekas jau nav nekāda atbilde, laikam nedarbojas. Bet tu turpini lūgt un būs. Jo neviena lūkšana nav neatbildēta. Dievs ir visas lūkšanas atbild uz visām lūkšanām, ja tas ir Dieva prāts un Dieva grib. Bet Dievs grib glābt visus cilvēkus. Ja tu lūgsi par savu bērnu, par glābšanu, viņš tiks glābts. Vienalga. Tu zini, viņš tiks izglābts. Agri vai vēli, nezin, kad tas notiks, kādos apstākļos. Bet ja tu to darīsi pastāvīgi regulāri, tas tā būs. Lai kļūtu pastāvīgi savā dzīvē, mums ir jāuzvar šis cilvēciskais faktors. Un es tad palasīju dažas rakstvietas no Bībeles. Jums parādīt, ka tas tā ir. Es tā izrakstīju dažas rakstvietas no Bībeles. Un redzi, viena kānanīša sieva, kas nāca no tām pašām robežām, brēca un sacīja, ak, kungs, tu, Dāvidās, apžēlojies par mani. Manu meitu ļauns gars nežēmīgi moka. Bet viņš tai neatbildēja neviena vārda. Tad viņa mācekļi pienāca, lūdza viņu un sacīja, atlai to, jo tā brēc mums pakaļ. Tas ir Mateja evaņģēlijā 15. Nodaļā, 22. 23. pantā. Ko Dievs to gribēja parādīt ar šo rakstvietu? Kananiešu sieva seko Jēzum un lūdza palīdzību. Un tad Jēzus mācekļi sacīja viņai, lai viņi iet projām. Tas ir tas, ko sauc par cilvēcisko faktoru. Cilvēks ar vienu cenšas nostāties starp Dievu un mums. Nav tā, ka cilvēki vienmēr cenšas nostāties. Ja mēs neiemācīsimies uzvarēt šo cilvēcisko faktoru, tad mēs nekad nespēsim saņemt savu brīnumu no Dieva. Šajā gadījumā sieviete vērsās pēc palīdzības pie Jēzus, bet viņa mācekļi nostājās pret viņu un Jēzu, un viņi runāja par to, ka šī sieviete traucē viņu un ka viņu vajag padzīt. Bet ja sieviete nebūtu pārvarējusi šo šķērsli, kuru radīja viņa mācekļi šo cilvēcisko faktoru, viņa varētu apvainoties un aiziet no Jēzus. Bet viņa turpināja un saņēma savu brīnumu. Viņa neklausies, ko mācekļi teica. Viņa palika pie sava. Pareizāji, viņa palika pie sava. Tā kā man mamma, ka viņa pa manīm lūdzu, viņa neklausies, ko cilvēki teica. Viņa teica, ko tu lūdzu? Virustā, un viņa saka, ko tu lūdzu par viņu? Viņš ir pēdējais, viņš nekad nemainīsies. Pēdējais mamma teica, viņš nekad nemainīsies. Un man mamma neklausies, ko cilvēki saka. Viņa turpināja. Viņa neklausies. Tāpat arī šī sieviete, kananiešu sieviete, viņa neklausies, ko tie mācekļi teica, lai viņa iet projām. Viņa turpināja sekot Jēzumam un saņēma savu brīnumu. Cits piemērs. Aklais Bartimejs, zini, sauc uz Jēzu, lai viņš apžēlojas par to, bet tajā pašā laikā cilvēki kliedza un uz viņu prasīja, lai tas apklust un netraucē skolotājiem uz Jēzu. Taču Bartimejs sauc vēl skaļāk. Iedomājies, viņam teica Bartimejam, viņš apklust bija. Viņš prasīja, viņš sauc uz Jēzu no... tie cilvēki saka, viņš apklust, ko viņš bļauj, viņš traucē no Jēzuma. Bet Bartimejs nevis apklust, bet sauc vēl skaļāk. Un tādā veidā viņš šo uzvarēja šo cilvēcisko faktoru, un kurš stājas ceļā, tas viņa brīnumam. Un pateicoties tam, Bartimejs atguva redzi. Viņš neklausies, ko cilvēki pareizāji. Viņam teica, lai viņš apklust, nevis tā bija, tur rakstīts. To varam rakstīt Marka evaņģēlijā. Tur bija Marka evaņģēlijā 10. Nodaļā. Tas ir, tur var izlasīt. Marka evaņģēlijā 10. Nodaļā no 46. No, līdz 52. Pantam. Es visu nelasīšu no Bībeles tā, bet es tādu rakstuvi, jo tad būs ļoti garš tas viss. Bet, nu, jā, viņš neklausījās, ko cilvēki viņam teica, viņš apklust, un tā, viņš turpināja saukt to skaļāk uz Jēzu, lai, un saņēma dziedināšanu, pareizi Jēzus dziedināja. Un tur arī cits kā piemērs no Bībeles, reiz atvedas bērnus pie Jēzus, lai viņš to svētītu, bet mācekļi sāka dzīt bērnus projām.
un sacīja, lai tie viņam netraucē. Un Jēzus aizlieca saviem mācekļiem tā rīkoties un atļāva bērniem tuvoties viņam. To arī Mateja evaņģēlijā rakstīts 19. nodaļā 13. 15. pantā. Redziet, cilvēki saka kaut ko griež un jaucās iekšās ar Dievu un tevīm jaucās cilvēki iekšā. Arī dzīvē tas tāpat ir. Un mēs nevaram to brīnumu, ja mēs skatāmies kaut cilvēku, mēs saka, nevis to, ko Dievs mums saka, mēs pagļaujamies šiem cilvēkiskam faktoram, mēs šos brīnumus nevaram dabūt no Dieva. Tāpat vēl viena rakstvieta, es tāds vairākas, es izlasīju. Četri draugi nolēma, atcerieties tādu vietu Bībelē, bija četri draugi nolēma atnest savu trieks ķerto draugu pie Jēzus. Bet tur bija milzīgi daudz cilvēku, liels pūlis pie baznīcas, pie tās, nu, kur viņi, kur notika tas dievkalpojums, kur Jēzus tur sludināja. Un viņi netika vienkārši iekšā. Viņš tagad tādā lielā teltī tur sludināja. Un nevarēja iespraukties, un viņi nevarēja tikt pie Jēzus. Bet šie cilvēki iemācījušies, bet uzvarēt šo cilvēcisko faktoru, viņi uzkāpa uz jumta. Man ne, Bībelē tad rakstīts, viņi uzkāpa uz jumta, izplēsa jumtā caurumu un nolēja savu draugu pie Jēzus. Tādā veidā. Un pateicoties tam, kā mēs redzam, tur bija Bībelē rakstīts, un pateicoties tam, viņi saņem brīnumu. Un draugu dziedināšanu. Draugs tika dziedināts. Viņi neskatījās, viņi zināt, cilvēks, kā mācīja, viņi paskatījās, tāds mūzīgs pūls iekšā netiek. A viņi uz jumta augšā iztaisīt caurumu. Tas ir rakstīts Marka evaņģēlijā. Varam izlasīt otrā nodaļā no 1. līdz 5. panta. Tāpat vēl viens piemērs. Es tā visu tos piemērus iztaisu, lai zinātu, kāds ir cilvēciskais faktors, kas neļauj cilvēku mums saņem brīnumus. Un tas ir saistīts ar pastāvību arī. Un, piemēram, sievietes sirga rasimošana. Sirga rasimošana. Un vēlējās tik līdz Jēzumu. Bet tur bija milzīgs ļaužu pūlis, kurš traucēja viņiem tur izdarīt. Milzīgs Jēzumi apkārt, milzīgi daudz viņu. Un viņu lauzās, viņu gāju lauzās. Tur viss grūti manā viņiem jātiek pie Jēzus. Un šī sieviete uzvarēja šo cilvēcisko faktoru, koncentrējās uz savu mērķi, un piekļuva līdz Jēzumu un saņēma savu brīnumu no Dieva. Tā bija, ne? Lūkas evaņģēlijā 8. nodaļā 43. 48. pantā. Jā, šis cilvēciskais faktors eksistē, bet mums ir jāiemācās uzvarēt. Mums ir jāiemācās uzvarēt cilvēcisko faktoru. Es stāstu, ka mums jāiemācās uzvarēt cilvēciskais faktors. Lai saņemtu brīnumu no Dieva, cilvēkiem jāiemācās uzvarēt cilvēciskais faktors. Varbūt mums katram ir kaut kāds vajadzīgs brīnums. Tev arī vajadzīgs brīnums, pareizi no Dieva. Bet cilvēki, bieži vien cilvēki stāv ceļā. Un cilvēki bieži vien mums sāpina, rada papildus šķērslus. Šķiešķis mums papildus, bet mums nevajag padoties. Jo Bībelē ir arī viens cits ir piemērs par Annu. Tas ir Samuēla grāmatā, Anna. Jūs esat veco derību, kas ir atcerēts, kad ir rakstīts. Tur Anna ļoti pārdzīvoja to, ka viņa bija neauglīga. Viņai ļoti sāpēja tas, viņa aizgāja uz baznīcu, šo templu un lūdz Dievu, lai izteica savu vajadzību, savu sāpu. Bet šis priesteris, kas redzēja to, kā Anna atnāk, viņš domāja, ka viņa piedzērsies. Tas tā rakstīts. Un Anna varēja apmainoties. Bet Anna neapvainojas, ka viņš viņai teica, viņš teica, viņa piedzēras. Viņiem bija ļoti pārdzīvi, slikti jūtās, ka no malas izskatījās, viņa tā kā piedzēras, bet viņa neapvainojas, un viņa koncentrējās uz Dievu. Un viņa saņēma šo brīnumu, un palika grūti. Tas viņai piedzīvi Samuēls. Un Annai, tāpēc, ka Annai bija šī pastāvīga lūkšana uz Dievu. Mēs šodien runājam par pastāvību.
Cik svarīgi ir cilvēkam būt pastāvīgam savā dzīvē, savās lūkšanās, visās dzīves lietās. Un mēs varam to iemācīties būt pastāvīgi. Es, piemēram, es stāstīju, ka es mācījos būt pastāvīgs katru dienu ar sunīgu braucu ar ritenē. Es no sākuma, nu, nebraucu katru dienu. Braucu katru dienu, pēc tam pārstāju braucu katru dienu, un es jūtu, ka es nebraucu katru dienu, tā es vispār vēl vienu mazāk un mazāk, un vienkārši vispār vēl vienu nebraucu. Un es domāju, ka man jābūt pastāvīgam. Nu, kā es sāku, ka jāpieņem lēmums, un jābūt pastāvīgam. Jo sunīgi gribās braukt. Pareizā, ja viņš tā grib, tā kā viņš pilnīgi prieks, ka es braucu, viņš man lec visu un priecājas un bučo, lai es tik katru dienu braucu. Tad, kad es nebraucu, tad es viņu sabēdinu. Un es tā kā viņu negribu sabēdināt, tad es braucu tad katru dienu. Un arī lūkšanas es šodien centos katru dienu lasīt Bībeli. Es negribu darīt to katru reizi katru dienu, bet šoreiz es centos. Aiga man teica, tu vakarā, man jau pienācis, es nebija palasījis pa dienu, es pienācis vakars, viņš saka, man nāk miegs, es lasu un aiga. Viņš saka, es jau gribu gulēt, es jau lasu, mani, es lasu, nu, vienu nodaļu no vecās derības, vienu nodaļu no psalmiem, vienu no evaņģēļu, vienu no apustuļu darbiem. Nu, četras darbi, no katra, lai tā, par, no visas bībās būtu par katru tēmu par kaut kur. Un es jau tad nonācu līdz apustu darbiem, es pēc āja jau krāts. Es domāju, nu man vienam pašam jābās. Tā jau guļ, pareizēji. Pēc tam es teicu, labi ir, es pats sev teicu, labi, viņa aizmigus. Nākošā dienā dabūju lasīt divas nodaļas tādī vietā. Tāpēc, ka viņa nedzirdēja to, viņa jau bija aizmigus. Tā ir visu dienu. Nu, atliek, pienāk vakars jau vēls, nu tik lasīs, un viņa jau nāk miegs, es domāju. Lai grūti pastāvīgi savā dzīvē, mēs runājam, tā ir jāuzvar šis cilvēciskais faktors. Nav jāklausas, ko saka cilvēki, bet jāklausas savai sirdī un jāklausas Dievam un jāiet uz savu mērķi. Nav jāklausas, ko cilvēki saka daudz. Tiešām man mamma, ka pamanīja lūdzu Dievu, viņai cilvēki teica, ko tu biru stand lūdzu, ko tu lūdzu? Viņš nekas nemainīsies. Ja viņi tur paklausīs to cilvēku, ko viņi tur saka, a viņi nē, viņi turpināja lūdzu, viņi neklausas, viņi ticēja. Viņi neklausas, ko cilvēki saka. Tas ir tā, ka ļoti svarīgi mums neklausīties, ko saka cilvēki, bet klausīties savā sirds balsī, pašam savā. Un jāklausa Dievam, un jāklausa, lai mēs saņemtu šo brīnumus, iet uz savu mērķi, neskatoties, ko cilvēki runā. Jo cilvēki, ja mēs klausīsimies cilvēks, tad nekad, nu, ir jau labi padomi arī. To jau jāatšķir, ir ļoti labas padomas, bet nu, nevienmēr. Tad mēs nevaram saņemt uzvaru, ja mēs nevaram šo brīnumus. Mums vajag, mums jāklaus Dievam. Tā kā es stāstīju par to kanānišu sievu, tad sievietē bija viena auga, ko saka Jēzus mācekļi. Viņai bija viena auga. Viņa klausīja savai sirds balsīm. Viņa koncentrējas uz Dievu, jo, kā mēs zinām, Jēzus mācekļi teica, nu, ko viņa te, lai viņa iet projām, ko viņa traucē. Viņi ne, viņi turpināja un saņēma brīnumu. Arī citreiz kristieši tev var teikt, ka tu iet projām, ka tu, nu, ka pareizāji, citreiz arī, nu, slikti padomu arī pat kristieši var tevi iedot. Viņi teica, ko tu te nāc un ne tur projām un nav ko te nākt un ej kaut kur. Bet tu klausi savai sirds balsi, nav jāklausi, bet īstenībā. Pareizi, ir daudz lietas, ka nevajag cilvēkiem, jo nevajag to cilvēks arī idealizēt. Jo neviens cilvēks nav ideāls, pareizi. Katram ir savu trūkumu. Dievs, tas ir svēts un ideāls. Nu, tāds kā paraugs. Bet cilvēki ir visiem savu trūkumu. Katram ir savu trūkumu. Es to sapratu, ka nevajag nevienu idealizēt. Zini? Nu, ļoti pārmērīgi. Nu, arī tur ir kāds piemērs un tavs paraugs, nu, kam līdzināties. Kādu, nu, tas jā, bet nu tā. Bet arī jāsaprot, ka cilvēks viņš vien ir. Un Dievs mums aicinājas, un šodien, ja mēs vēlamies ieraudzīt savu Dievu iejaukšanās mūsu dzīves, mums jāiemācās pārvarēt šis cilvēciskais faktors. Ja mēs gribam, lai Dievs darbojas mūsu dzīvē, mums jāiemācās pārvarēt šis cilvēciskais faktors un koncentrēt savu uzmanību uz Dievu vārdu un uz Dievu. Uz Dievu vārdu un mums jābūt ir pastāvīgiem savās lūkšanās, Dievu vārdu studēšanā.
Man nav viegli, man šitā lielākā, lielākā cīņa man šitā ir. Es pateikšu godīgi, man ir savu pastāvību. Es varu vienu nedēļu, kā es teicu, vienu nedēļu es varu būt, nu, perfekts, visu tad darīt. Nākošā nedēļā varu, gan es neko nedarīju, nu, pilnīgi viss. Ieslīt kaut kādā tādā, neteiksim, depresijā, bet kaut kā neko vairs negribas un nekad. Bet jābūt pastāvīgam, un Dievs tad atbildes, saprot, viņš redz tev pastāvību. Jo Bībelē, es jau iepriekš lasīju, ka Bībelē par to ir rakstīts, bet Bībelē ir rakstīts, ka par pastāvību, ka Dievs saka, lai mēs esam pastāvīgi. Jūs jau nedzirdējāt, ko es stāstīju sākumā, bet nav tieši tās rakstvietas, tur es nolasīju, kur Dievs pat saka, ka mums jābūt pastāvīgi. Pastāvīgi. Un tas izmainīs mūsu dzīvi, ja mēs būsim pastāvīgi. Tas mums, tad mēs varēsim šos brīnumus ieraudzīt savā dzīvē. Un nākošais būs dziedināšanas divgalvis, un aigā tev divas piecels no ratīņa, pareizi? Un mēs šodien, tagad mēs centīsimies būt pastāvīgi. Zin kā ir no šo dienu, no šīs dienas. Tā pareizi sākā, ar šo dienu mēs sākam jaunu dzīvi. Bet nu, arī tā, jāpieņem, no rītdienas. No rītdienas. Kā pamostās, tā vienmēr ir šodien. Jā, no rītdienas sākam jaunu dzīvi, bet kā pamostās, tā vienmēr ir šodien. Zin? Es tā izlasīju kaut kur Facebookā vai draugos, tur viens bija ierakts tāda raksta. Nu tā tik anekdota. Viņš saka, no, mēs no rītdienas sāksim jaunu dzīvi, bet kā es pamostos, tā vienmēr ir šodien. Zin kā, tas parasti cilvēki sāk, no rītdienas, man arī tā agrāk bija. Tā 1. janvāri, mēs agrāk, kad pīpēsim, no 1. janvāra es vairs nepīpēšu. Baigi saņemos tur 1. janvāra, kad trīs dienas paīt. Atkal sāk pīpēt. Nu, atkal noliek kaut kā datumu. Nu, ar to datumu nepīpēšu. Tad cīnu, tā, kaut kā. Vai uzreiz ar šodien, nevis tur gaidīt 1. janvāra, kaut kā tā. Tas arī bija viss, ko es šodien gribēju pateikt, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Bet es domāju, ja kāds arī nesaprat visu, ko es stāstīju uzreiz. Vai noklausties vienreiz, otrreiz, trešoreiz. Internetā viss var dzirdēt. Jo, es saku, pirmo klausīšanos, tas ir vispusēji tikai klausīšanās. Ja tu vairāk klausies, vairāk tas tev ieiet tavā sirdī, tavā garā, un tu to pieņem. Jo bieži vien, kā es jau teicu, kā ir bieži vien, kad cilvēks iziet no dievkalpa, viņam prasīja, par ko mācītais sludināja. Viņš teica, bija forši, nē, viņam pirms prasa, kāds bija, un kāds bija šodien tā svētuma, kāds bija baigi forši, fantastiski, baigi forši svētuma, viņam prasa, par ko sludināja, viņš tā stāv klus, nu, pa Jēzu, nu, tā ir, nē, tā mums jātrenē savu atmiņu, savu domāšanu, lai mēs varētu atcerēties, ko sludinu, un klausīties var vairākas reizes, dievkalpa, un kamēr tas iet mūsu sirdī. Nu, viss, ko mēs runājam, tas ir, to runā Dievs ar mums. Dievs runā caur mums uz cilvēkiem. Lai Dievs jūs viss bagātīgi svētī. Tik pa kaišņiņā, nāc lāžņi kā.